Re, viss ēters ir te! Lai nodrošinātu pieejamus dzīvokļus jaunajiem speciālistiem, iespējams veidos mājokļu fondu, kurš būvēs daudz dzīvokļu namus īrei. Šādu plānu konceptuāli atbalstījusi valdība. Zināms, ka dzīvokļu īres cena būtu zem konkrētā reģiona tirgus cenas. Un par to plašāk stāsta Dāvids Fredinfelds. Teju puse Latvijas mājsaimniecība ir pārāk turīgas, lai saņemtu mājokļu atbalstu, un nepietiekam turīgas, lai varētu saņemt hipotekāro kredītu. Tieši viņi varētu īrēt jaunos dzīvokļus par cenu zem tirgus vidējās, stāsta Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Dzīvokļu īres cena varētu būt ap 5 eiro par kvadrātmetru, plus komunālie un apsaimniekošanas maksājumi. Mēs tādā ziņā ne tikai neesam unikāli, bet mēs esam ļoti daudz gadus palaiguši garām, ka to vajadzētu darīt. Somija katru gadu būvē 6-8 tūkstošus dzīvokļu šādā veidā. Tomēr tik viegli arī nebūs. Ar ātru pieteikšanos vien nepietiks, lai varētu īrēt dzīvokli. Pašlaik nav vēl lemts par tiešiem kritērijiem, bet uzsvars būs jaunie speciālisti, kuri nepieciešami konkrētajā reģionā. Ārsti, izglītības darbinieki, dažādu citu jomu speciālisti, kas kā jaunie speciālisti pēc savas definīcijas varētu pretendēt uz šādu mājokli noteikti laiku periodu, atgriežoties vai paliekot dzīvot tajā teritorijā, ja pašvaldībai pēc šādiem speciālistiem ir nepieciešamība. Tas tad nav, kā saka, tirgus produkts, jebkurš iedzīvotājs uz to varētu pretendēt. Tā nāk, nu, ja tā var teikt, saistība ar pašvaldību, un vajadzība pēc šī speciālista šeit un tagad. Un arī īre 5 eiro par kvadrātmetru nav akmenī cirsta. Cenas būs pielīdzināts būvniecības izmaksām un tam, lai varētu šo te mājokļa būvniecības izmaksu atgūt noteiktā laika periodā. Tagad ministrija 9 mēnešu laikā pētīšot veidus, kā labāk ideju realizēt. Vēl nav zināms, vai mājokļu fonda darbības nodrošināšanai tiks veidota jauna kapitāla sabiedrība, vai arī tiks izmantotas jau esošās institūcijas. Sākotnējais finansējums būšot ap 100 miljoniem eiro, kurus iegūs no MC kvotu izsolīšanas. Ilgtermiņā plānots izveidot vairāk nekā 4000 īres dzīvokļus. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.